Hokeja Čehijas teritorijā spēlē kopš 1908. Gada. Čehijā ir nepilni 130 tūkstoši reģistrēti hokejisti, bet tikai nedaudz vairāk par 200 ledus arēnām. Tiesa čehu hokeja apskatnieki norāda, ka reģistrēto hokejistu skaits esot krietni pārspīlēts. Lai vai kā, 2018. Gadā ziņa aģentūra Reuters vēstī, ka Čehijā uz vienu ledus arēnu ir vairāk nekā 400 hokejistu. Kā rezultātā treniņi bērniem nereti sākas 5 un 6 no rīta. Nekur pasaulē neesot vērojams tāds ledus haļu deficīts kā Čehijā. Tomēr čehi ir spējuši triumfēt gan olimpiskajās spēlēs, gan pasaules čempionātos. Latvijas izlasē pasaules čempionātos Čehija nekad nav izdevies uzvarēt. Toties 2006. Gada pasaules čempionāta Rīgā atklāšanas spēlē izdevās panākt vēsturiski neizšķirt. 2000. Gada pasaules čempionātā pēc ceturtdaļfināla spēles pret Čehiju Latvijas izlasē izcēlās pamatīgs skandāls. Vairāk spēlētāji satrakojās, ka starp čempionāta labākajiem spēlētājiem Latvijas izlasē treneri nav iekļāvuši Aleksandru Beļauski un vēlāk publiski pieprasīja treneri Haraldu Vasīļevu nomaiņu. Savukārt notikumi pirms abu komandu spēles 2004. Gada pasaules čempionātā iegājuši Latvijas hokeja folklorā ar to, ka uz spēli tika gaidīts Sandis Ozoliņš, kurš tā arī neieradās. Mediju tiražētās fanu teikas vēstī, Ozoliņš redzēts Prāgā uz Kārļa tilta metam ziedus ūdenī, bet realitāte aizsargs atradās savās mājās Denverā.